Labrīt visiem, parunāsim par Latvijas nedabīgi, nenormāli augstajām cenām. Jā, nav noliedzams, ka cenas Latvijā atsevišķiem produktiem ir augstākas nekā citur Rietumē Eiropā. Un, protams, to ļoti aktīvi izmanto Latvijas iekšējie nedraugi. Tur Brēkmani, Stabilitāte, Vauva, Aunlatvieši, you name it, ja? Jebkurš no šitās šņagas. Bet šorīt dzirdēju ļoti labu tādu atziņu no gudra cilvēka, kurš ļoti labi pamatoja, kāpēc tās cenas ir augstas. Es tam piekrītu un ceru, ka piekritīsiet arī jūs. Man tas liekas ļoti loģisks skaidrojums. Tagad esam tā investoru vietā, kurš vēlas Latvijā sākt veidot savu biznesu. Viņš skatās situāciju, geogrāfisko pirmkārt, ja? Viņš redz, ka Latvija, Baltija kopumā atrodas tādā zonā pie Moskavijas tūmā, ja? Protams, tas saistās ar attiecīgiem drošības riskiem. Viņa prāta. Mēs saprotam, ka mums te viss labi, bet tā investoru prāta ir drošības riski, kurus vēl vairāk pastiprina šie te visi jau pieminētie Latvijas nedraugi, Šleseri, Brēkmaņi, Aunlatvieši, Stabilitāte un citi brēcēji, kuri kliedz par Latvijas valsts pret viņiem veikto genocīdu, kad visi tika nopotēti, un chemtrail taču ir debesīs, un vispār pārtika ir saindēta, un Eiropas Savienība liek tur par daudz vielas, ja, savos produktos, un vēl kaut ko, visi šitie, ja, un mēģina apšaubīt Latvijas valdības leģitimitāti un sašūpot vispār, Latvijas tādu, iekārtu, normālo, demokrātisko iekārtu. Lūk, investors skatās uz šo un viņš domā, jā, ir ok, bet tomēr drošības riski paaugstināt man tur ir. Un loģiski, ka viņš ieceno šos savus drošības riskus. Biznes, tas ir tikai biznes, viss ir, neko tur nevar pārmest. Viņš ir gatavs situācijā, ka viņam var nākties dažu dienu laikā vienkārši, atstāt, viņa prāta. Protams, tāda situācija diez vai izveidosies, bet, viņš uzskata, ka, viņam jābūt gatavam. Un viss līdz ar to šīs preces ir dārgāks. Tātad, draugi, kliedzēji, vatņiki un visi pārējie, tieši jūs ar savu stulbo kliekšanu, antivakserismu un visu pārējo chemtrailismu un siliņas, gānīšanu, kaut gan man arī siliņa nav, man vienīgās politika, bet nevajag viņu gānīt, ja jūs gribat dzīvot stabilā Latvijas valstī, ja? Lūk, jūs ar savu šo te rīcību arī tās cenas taisiet augstākas. Ieslēdziet savas smadzenes, vatņiki. Ja jūs gribat dzīvot, kur viss ir lēts, vodočka un spirķiks, tad nelamājiet valdību, draugi. Saules mūsu Latvijai un, protams, slavam Ukrainai.